Čelsim, tā Melisa, un šodien būs jāatcerā. Šodien sāžams uz domina iepirkties, un šeit jūs ar Maksimu bukletiņā izgriežu šo tā ārā, kur rakstīts visas rādī skolu pirms jau priekšmet zīmēšanai paldījus jau kā paskais. Un tad jūs varēsiet iepirkties. Un jā! And don't come on, hit come on. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long way, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, don't come on, hit come on. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Bērniem vajag apmēram vismaz 30 kancelēs preces. O, jā. Kamēr tās līnas, jā, un šeit ir visas maksimā kancelēs preces. Tur arī kanāju. Jā, pats jā. Un tās ir tagad iepirksimies, un pēc tam es varbūt parādīšu, ko mēs pa visu šo laiku esam nopirkuši, jo jūs to neesat redzējuši. Tad šīs visas preces mēs sapirkām ar Aldau. Ja jūs, protams, gribat iepirkties hali, mums vajag vismaz 300 eiro, jo 100 pār eiro mums sanāk viss drēbes, jo mēs vēl nenopērkām somu, bet mums jau ir iztērēti kaut 170 eiro, varbūt vairāk. Un ja jūs reikinaties, ja jūs gribat sagatavoties hali, jūs redzīt 300 eiro, so jā. Tātad visi šie iepirkuma maisiņi mēs nopērkām šodien. Tātad šeit ir lindeks, bikses un tas krekliņš, kurš bikses es jums rādīju video, bet krekliņš, es zinu, tāds balts krekliņš, kā ar kodu uzrakstu zelta. Šeit ir Adidas sporta krekls, melnais ar balto uzrakstu. Šeit ir tāds hūdīs, ja ļoti labi ziemai, rudenī. Un šeit ir mitrās salvetes sejai un rokām Hanemā, ļoti tānī. Un šeit ir tādas bikses ar baltām strīpām, melk bikses. Un šeit ir tās visas iepirkumu maisiņš, tas ten, kur mēs nopirkām kurpes un Danija. Šeit iekšā mēs nopirkām šādas kurpes pāri. Un mums arī iedām maksimā šādas uzlīmītas, ieskrāt.
Un šeit mēs apakām visu šo, mums vēl mājās būs jāpārliecinās un jāpārbauda, vai viss ir. Ja nebūs viss, es domāju, ka arī nav viss, tāpēc jau mums rītdien jābrauc uz akvavalu uz Jāņa Roza, tāpat tās vēl jāpērk dabas zinību burtnīcas un tā tālāk. Un jā, tad mēs rītdien akvavalu, lai vēl viss tā kā pelsmēs, bet es nefilmēšu, es domāju, ka es nefilmēšu visdrīzāk akrapolē video. Un so, paldies, ka jūs noskatījāties līdz beigām, un paldies, ka noskatījāties šo video, atā, līdz nākamajam video.